Re, viss ēters ir te! Zaļo un zemnieku savienībā jāatrisina ne tikai šī paša ievārītā pusdiena lieta, bet jānoved līdz sekmīgam iznākumam vairākus mēnešus ilgusī valsts ieņēmuma dienas ģenerāla direktora meklēšana. Vismaz līdz šim procesam atsedzis virkni problēmu. Īsi pirms Ingas Koļegovas atteikšanās no tālākas kandidēšanas uz šo amatu, finanšu ministra apmeklējusi vidi, lai runātu par dienesta politisku neutralitāti. Un paralēli šīm norisēm notiek diskusijas par to, kādām turpmāk būtu valsts ieņēmuma dienesta spēka struktūrā un kam tajās strādāt. Atsevišķa persona izvēle liek uzdot jautājumus, kāpēc tieši viņi. Inga Šņore turpina. Iepriekšējā nedēļa noslēdzās ar otro fiasko valsts ieņēmuma dienesta vadītāja meklējumos. Steiga atklāti parādīja arī dubult morāli. Kamēr vidu un finanšu ministrija mēģina panākt izmaiņas, lai par nepatiesu ziņu sniegšanu amatpersonas deklarācijā varētu atlaist dienesta ierēdņus, finanšu ministras Danas Reizniece Ozols virzītā kandidāta ir tieši ar šādu deklarāciju. Notikušais ar ZZS virzīto Ingu Koļegovu spilgti apliecina arī problēmas ar deklarāciju pārbaudi. Tā nav pētīta pat amatpersonai, kas gadiem jau ir augsta līmeņa ierēdnis un saņēmusi pielaidi valsts noslēpumam. Un tikai nonākšana starmešu gaismā pievērsusi uzmanību viņas iesniegtajiem datiem. Turklāt tā kā iespējamās kļūdas skar liela summa, šādā gadījumā būtu jāveic faktu pārbaude, lai lemtu par nepieciešamību sākt kriminālu procesu. Dažas stundas jau pirms Koļegova atsauca savu kandidatūru, valsts ieņēmuma dienestu apmeklēja finanšu ministra. Jā, arī mēģinājusi ietekmēt viņu darbinieks, lai ka nav sākams šajā gadījumā kriminālu procesu. Tā nav gan patiesība, jo... Tas, ko es vēlējos pārliecināties, un kādēļ man bija tikšanās ar Dacis Pelēkos kundzi un arī pārējiem vadītāju līmeņiem, lai saprastu, vai ir iespējams nodrošināt objektīvu, neitrālu valsts ieņēmuma dienesta darbu un situācijas izvērtējumu. Tas bija pats svarīgākais, jā, un to var, es domāju, apliecināt gan Pelēkās kundzi, gan arī citi kolēģi, ar kuriem es valsts ieņēmuma dienestā tikos. Mēs, protams, visi apliecinājām gan gatavību strādāt, gan arī apliecinājām to, ka mēs joprojām esam profesionāļi, kuri strādā, un ka mēs negribam un neiesaistamies visās tajās politiskajās peripetijās par jebkuru no iespējamiem kandidātiem. Vēl pirms došanās pie vidu vadības Reizniece Ozols satikās ar nesen no muitas policijas pārcelto finanšu policijas pārvaldes priekšnieku Ediju Ceipi. Kā šīs sarunas iemesls, viņa sauc vēlmi pārunāt vidu iekšējā drošības dienesta tālāku attīstību, taču nav saprotams, kādēļ tam vajadzēja atsevišķu tikšanos vēl pirms sanāksmes ar vidu vadību. Pārrunājām progresu šobrīd iekšējā drošības dienesta neatkarības stiprināšanā, jo Ceipis kungs vada šo darbu grupu. Mans lūgums bija arī precīzi jau veikt aprēķinus, cik ir vajadzīgi, lai mēs vēl šobrīd budžeta veidošanā nepalaistu ko garām. Šobrīd Ceipis vadītā darba grupa kā vienu no variantiem jau piedāvā atteikties no būtiskām pārmaiņām iekšējās drošības daļas pakļautībā un atstāt to nodokļu un muitas policijas sastāvā. Tolīt pēc skandāliem iekšējo drošības daļu ierosināja nodot vidu ģenerāla direktora uzraudzībā, lai stiprinātu tā neatkarību. Tagad iespējamo atkāpšanās variantu pamato ar papildus finansējumu nepieciešamību. Ceipis sev uzmanību pievērsis arī aizpildot vakances finanšu policijā uz vienu no ietekmīgākajiem posteņiem, kas atbild par izlūkošanu un iespēju lemt par darba virzieniem. Ceipa paņēma sev līdz speciālistu no muitas policijas, Maksimu Bogdanovu. Pēdējo 3 gadu laikā viena Bogdanovs saņēmis dāvinājumos vairāk nekā 13 000 eiro, lielākoties no tēva Leonīda Bogdanova, kas savulaik policijā vadīja organizētās noziedzības apkarošanas pārvaldi. Bet Maksima Bogdanova sieva Kristīna, kura strādā turpat finanšu policijā par izmeklētāju, pēdējo 3 gadu laikā dāvanās no tuviniekiem saņēmusi vairāk nekā 7 000 eiro. Foto sociālajos tīklos liecina, ka Bogdanovs tuvāko draugu lokā ir bijušais Vladimir Vaškevičs šoferis ar sievu. Pirms pārcelšanas uz jauno amatu Bogdanovs vērtējis vidu iekšējās drošības dienas, taču riskus ieņemt amatu nesaskatīja. Iekšējās drošības daļa izvērtē visus šos te riskus, gan interešu konfliktu, gan koruptīvos riskus.
ņemot vērā to specifiku, ar ko nodarbojas konkrētā struktūra vienība, uz kuru cilvēks vai nu tiek pārcelts vai kandidē, lai novērstu jebkuras bažas, ka attiecīgi amatos varētu tikt pieņemti vai iecelti vai pārcelti cilvēki, nu, par kuriem pastāv kādas aizdomas. Nav zināms, kā attīstīsies notikumi vidiekšienē, ja īstā vadītāja meklēšana ieilgs. Tikai pats vadītājs un ja tiks veikts arī struktūrālās izmaiņas, kas normalizē arī iekšējās uzraudzības dienas, tikai tad var iestāties pildu kārtīgi. Tas, ko es no savas puses darīju, un ko varu, protams, es pievērs arī drošības struktūru uzmanību arī sekot līdzi visam tam, kas notiek. Drīzumā paredzēts sludināt jaunu konkursu uz augsto vakanci, iespējams piesaistot personālu atlases kompāniju. Ja līdz tās sākumam izlems būtiski palielināt ģenerāla direktora atalgojumu, iespējams pretendentu loks būs plašāks, taču alga nav vienīgais šķērslis. Konkursu komisijas vadītājs atzīst, ka jautājums ir arī par papluinīto vidu reputāciju un pat bailes par drošību, ņemot vērā vidu klientūru. Pēdējās nedēļās ir bijis ļoti daudz emociju, gan pamatot, gan nepamatotu, un pat laban svarīgākais ir nemēģināt tikpat ātrā tempā mēģināt piedāvāt kaut kādas jaunas risinājumus un kaut kur skriet. Ir svarīgi apsēsties, izanalizēt tās kļūdas, kas ir bijušas, un tad uztaisīt normālu procesu. Vēl nav zināms, vai konkursā startēs arī šī brīža ģenerāla direktora pienākuma izpildītāja Dace Pelēkā, kurai publiski atbalstu izteikuši vairāki politiķi. Personīgi gan viņu neviens nav uzrunājis. Skaidrs, ka valsts ieņēmuma dienesta vadītāja izvēles process gan bija, gan ir ļoti, ļoti politizēts, un to var saukt arī par tādu politisko spēku cīņu. Paredzams, ka optimistiskākajā variantā konkursam vajadzētu noslēgties oktobra sākumā vidū. Valsts kancelējai jāvada vēl viens svarīgs konkurss, kas izsludināts šonedēļ. Tas ir uz korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja priekšnieka amatu. Jāteic, ka arī sekmīgi strādājošs knabi ir faktors, kas var būtiski ietekmēt to, cik godīgi savus pienākumus pilda viddarbinieki un ne tikai viņi.